Un tagad esam sazinājušies ar kolēģi Oditu Krenbergu, kur atrodas Kurzemes vēlēšana apgabalā vienā no Talsu novada iecirkņiem. Sveika, Oditu, un vārds tev! Jā, sveika, Laura, un sveicināti skatītāji. Mēs šobrīd esam vienā no Talsu novada vismazākajiem vēlēšanu iecirkņiem. Tas ir iekārtots Nogales bibliotēkā. Un šobrīd šeit nav neviena vēlētāja, toties ir pilnā sastāvā vēlēšana komisija. Šeit redzam un ir gatavībā sagaidīt jebkuru vēlētāju, kurš šeit ierastos. Bet līdz šim brīdim te ir nobalsojuši 72 cilvēki, un tas ir jau vairāk nekā puse no tiem, kuri tika gaidīti, bet, protams, tiek gaidīti arī vēl pārējie. Tas nozīmē, ka aktivitāte šeit ir diezgan laba, bet par to, kā izskatās ar aktivitāti visā Talsu novadā, es prasīšu novada vēlēšanu komisijas vadītājiem, kurš ir kopā šeit ar mani. Kāda ir situācija? Talsu situācija, ja teikšu tā, pirms, var teikt, balss arī nodot cilvēku labāšanā, nodevas 762 cilvēki, kas ir ļoti daudz. Bet šodien cik ir atnākuši šodien pēc jūsu datiem, vai ir vairāk nekā bija iepriekšējās vēlēšanās? Iepriekšējās vēlēšanās uz pulkstens četriem bija, ja es nemaldos, vairāk kā 10 000 vēlētāji bijuši. Bet tagad pēc jaunākajiem datiem, kas tieši četros ir nodoti, ir 9657, ja es pareizi atceros. Diezgan tuvu tam. Diezgan tuvu, jā. Bet kā jau varam minēt, ka Saeimas vēlēšanā brauc cilvēki no dažādām pilsētām, ja tad, nu, tā grūti pateikt, varbūt, ka tad bija kāda svētka arī šajā. Bet liela atšķirība, ka tā ziņā nav. Es gribēju jums jautāt par tiem, kas nodeva balsu glabāšanā. Man Tukuma novadā teica, ka šogad esot netipiski, jo iepriekšējās Saeimas vēlēšanās tie, kas nodeva glabāt savu balsi, nemainīja vairs savu izvēli. Taču tagad vēlētāji ir kļuvuši tik svārstīgi, ka daži ir pārdzīvojuši nemiera pilnu nakti, un tagad no rīta nāk un groza savas domas un grib pārbalsot atkal pa jaunu. Vai jums arī ir līdzīgs novērums? Nē, Talsos tas nav. Ko mēs varētu minēt, piemēram, uz doto brīdi, es sazvanījos arī ar iecirkni, neviens cilvēks nav atnācis, kad gribētu mainīt balsi. Ko vienīgi var minēt, kad uz iepriekšējām Saeimas vēlēšanām, tad bija atnākuši divi cilvēki, bet viens tikai mainīja balsi, otrs atkal vēlējās redzēt, kā tas notiek. Skaidrs, bet tātad šoreiz Talsos dzīvo ļoti pārliecināti cilvēki par savu izvēli, bet kāds jums šķiet, līdz cikiem jūs būsiet saskaitījuši novadā balsi? Nu, teikšu tā, kā es visiem iecirkņiem saku, tiekamies šovakar, bet vai tas būs šovakar, es nezinu. Noteikti, es domāju, uz kādiem pulkstens diviem naktī varētu būt jau viss saskaitīts. Skaidrs, paldies jums, un vēl tikai piebildīšu, ka šajā konkrētajā iecirknī gan šī komisija man teica pirms brīža, ka viņi būs gatavi savas balsas saskaitīt jau aptuveni līdz pulkstens 10:00 šovakar.